šie vairs nav klienti, tā ir viena ģimene. Klienti savstarpēji smaida, viņi ir draudzīgi, viņi runājās. Tas vien pierāda, ka viņiem šeit patīk. Brīnišķīgs notikums ir tas, kad ir izveidojušās divas jaunas ģimenes no cilvēkiem, kas ir centrā. Un tas vien pierāda, kad ne jau diagnozē ir šī problēma, kad ir lietas, kas notiek. Ļoti, man liekas, ļoti, ļoti skaista diena šodien arī. Pilnīgi tāds no debesīm ir saulīt un ļoti patīkami tādā emocionālā dienā, ka arī laiks ir ļoti labs. Nu, tiešām diena ir piepildīta, es ļoti, ļoti tiecos, lai es tiktu šeit. Nu, ar tādiem uztraukumiem un tā, nu tā labi, atsaucīgi darbinieki, atsaucīgi klienti. Nē, šī diena man ļoti labi patika vispār. Un, nu, es vispār esmu pateicīga cilvēkiem arī, kas ar manīm strādā. Tie ir lieli svēti, cik mēs ilgi te dzīvojam. Nu, man viss patika. Viss ļoti, viss patika.